Čau visiem, šeit ir tu. Nu ko, atkal esam Eirotruck simulatorā, manā skanijā, protams, kopā ar Ilzīti. Ilzīte ir, nu, vēl joprojām bišķiņ apstulbusi, bet, nu, es esmu sapratis, ka viņi vienkārši šobrīd mācās daudz dažādas valodas, tāpēc šodien viņi atkal runā kaut kādā citā valodā, tā kā, nu, tas viss piederās pie lietas. Bet, nu, labi, tas tā. Mēs šobrīd esam vēl joprojām Polijā, tur patās, kur pabeidzām, Lodzā mēs esam. Un es pabeidu paņēmis jau darbu. Mēs šodien vedīsim 22 tonnas ar cementu. Es tikai aizmirsu, uz kuru pilsētu. Es tikai zinu to, ka Polijā te patās, bet to jau mēs noskaidrosim, kurā pilsētiņā tas būs. Baigi nav garš brauciens kaut kādu. 200 km, man liekas, kaut kas tam līdzīgs. Katrā ziņā, jā, nav garš brauciens. Vispārībā, un vēl kas ir ļoti dīvaini, kad mēs vedīsim cementu. Cementu mēs vedīsim šādā te trailerī, kas, nu, man liekas, ka galīgi nav loģiski. Manuprāt, cementu neviens šādos traileros neved, bet, nu, lai tā būtu. Jā, tā kā, kā jūs redzat, cementu 22 tonnas uz Krakovu. Nu, tad tā arī ir. 227 km. Nav nekas... Ev, bišķiņ uz otru pusi man vajag braukt. Ok, labi. Uz šito pusi varam braukt. Ganīz noslāp, īstenībā. Tāds jau bija. Labi, es nevaru noslāpt, jo man ir automātiskā kārba. Bet, jā. Sajūta bija tāda, ka tā mašīna taisītos noslāp, bet, nu, mēs zinām, ka tas nevar notikties. Bet, nu, jā. Kā, Ilzīte atkal mūdēs šodien? Jā. Ja nemaldos, viņa šobrīd mācās spāņu valodu. Tā kā, jā, nu, interesanti būs. Esté preparado para girar a la izquierda. Estepre, jā, es viņai pilnībā piekrītu. Man arī tāda paša doma ir. Gira a la izquierda. Jā. Čalis gan izapstājās krustojumā, es viņam gan izieskaitu sānos, bet gan arī neskaitās, vai ne? Kā mēs visi zinām, tāpēc viss ir kārtībā, un mēs varam turpināt doties tālāk. Tad citu, es gandrīz guļu, nu tā kā, nu tiešām naturāli guļu. Man šobrīd īsmā vajadzētu gulēt, jo es jūtos, nu, vienkārši kā dārzenis. Tas nav baigi burvīgi, bet, nu, jā, nu, ko darīt? Kā ir tā, ne? Vai ne? Tu pastāsti īstenībā stilīgs toņs. Ā, nē, nu, jā. Nu, bet mēs varam nosaukt pa toņu, visās pēc baznīcas toņu. Man pat liekas, ka tur krusts galā ir, bet, nē, nevar saprast. Pārāk sūdīgi grafika. Kater pilārs brauc. Nu, tas mums neinteresē, jo mums ir DHL. Burvīgi, vai ne? Nu, īstenībā ne, bet... Uzsēsim uzreiz bildīt, kamēr es neesmu aizmirst. Ej, pasties, reku, brauc! Evolūcija nenormālā. Labi, tā nav evolūcija, tas vienkārši lancers, noteikti. Bet, nu, tā ziņā, evolūcija sastāja. Tieši tā patās, tāpēc mēs viņu varam sakt pie evolūciju. Vai ne? Jē, kāpēc gan ne? Kādā ziņā, braucam tālāk. Tas bija dīvai. Stūrīs aiznojās pat par sevi, nezinu kāpēc, bet... Nu, tā jau var avarēt. Tas nebūtu patīkami. Pašā braucienu sākumā jau avarēt. Tas noteikti nav tas, ko es vēlos izdarīt, bet, nu, gadās visādi, vai ne? Laiciņš mums šodien skaists ir. Ārā ir 26 grādi. Ej, tu dirs, cik karsts! 8 no rīta jau 26 grādi. Ai, fuj. Fuj, cik karsts. Pretīgi. Pilnīgi negribas iedomāties. 27 grādi jau. Ej, tu... Continue la izquierda y continue recto. Continue, kerda. Jā, nu, kerda ir. Vaya recto. Vaya recto. Nu, vai arī, jā. Nezinu. Jā,
Ilzīt, man liekas, iestrādāt strādāt par tulku, jo viņi tagad mācās cītīgi valodas visādas, zin kā. Un tad viņi varēs iet par tulku strādāt. Pelnīt lielu Vaja piķi. Nu, labi, īstenībā Latvijā tulku nepelna lielu naudu, bet nu... Nu labi, Latvijā neviens nepelna lielu naudu. Salīdzinoši, bet viņi pelna normāli, nu pietiekami lai dzīvot. At, nu, atšķirībā, protams, kādas valodas tulko tas, ja tu tulko tur latviešu, krievu, nu, tu neko īpaši nenopelnīsi. Ja tu tulko angļu, latviešu, arī neko īpaši nenopelnīsi. Ja tu tulko kaut ko retāku, jā, tad jau var kaut ko sākt domāt. Bet mēs esam normāli ieskrējušies, un man besī ārā šīs teica sūd pimpausas. Pēcās malā, ka es tev, nu labi. Fox, Volkswagen Fox tāds vispār eksistē? Droši vien, ka eksistē, man nav nejausmas, es par Volkswageniem nefanoju galīgi. Tāds pats zraņķis kā Audi. Oj, tu, es jūtu, kā komentārs prāks. Īstenībā kādreiz jau Volkswagens un Audi bija baigi labās firmas, bet nu mūsdienās jaunie modeļi, kas ir tā kvalitāte, vienkārši viņiem sūkā. Bet nu jā. Nē, pēc izskata jau jā, foršas mašīnas. Bet to es nemaz nestrīdos. Ew, kas notiek? Mēs tā kā bišķi lēni esam. Nu, jā, mēs braucam kalnā visu laiku, tāpēc arī ir. Nu, kravjā arī mums nav nekāda super viegla šodien 22 tonnas tomēr. Nu, tas ir tā normāli. Ir ko vilkt. Nav gluži 8 tonnas kaut kādas. Bet mēs vēl joprojām, nu labi, mazliet mēs sākam uzņemt ātrumu. Kas man notiek šobrīd? Man šobrīd telefons sprāks ar kādiem paziņojumiem. Es nezinu, kas man vispār notiek. Vienkārši kaut kas notiek. Kaut kas, kam tur nevajadzētu notikt. Arī vēl viena lieta. Mums vajadzētu benzīnu ieliet. Benzīnu? Nē, benzīnu mums noteikti nevajadzētu ieliet. Mums vajadzētu dīzeli drīz ieliet. Varbūt iebrauksim šeit? Jā, iebrauksim šeit. Šelliņā. Iešellosim. Iešellosim mazliet. Pa-pa-da-pa-pa. Jau jūs pamanījāt, ka šajā benzīna tankā ir tikai viena vieta, kur var apsāties, pildīties? Cik brutāli, ne? Nu labi, uzpildīsimies. Dzing! Ļoti interesanti zvanīt. O, pasmies, ka tankā skaitļos nekas nemainās, protams. Loģiski. Nu, neko darītu, vai ne? Vienkārši pārāk saržīt, lai spēles veidotāji uztaisītu kaut ko tādu. smieklīgi. Nu, īstenībā nav tas smieklīgi, gribas bišķiņi raudāt par to, bet nu, kā ir tā ir. Izsās, ka tas būs, viņš negribēs man laist. Nu jā, man jau ir jālaiž viņš. Vēl kāds? Nē, vairs nav neviens ļoti labi. Un viņš tagad apstāsies, vai nekarabis tāds. Sūd pimpaus. Es zināju, ka tā būs. Tu mēslainais mēsls! Ļēviens. Jau, bet zini, kas ir incē, man pat neparādīja, ka es kaut ko sadauzīju. Varbūt es nedabūju vispār nekādu damage no tā visu pasākumu. Un tas pimpauses pat pielīdži tam vieglien priekšā. Nu, ej tu nosteņāšu. Es esmu dusmīgs uz viņu. Viņš tāds kretīnus. Kretīnius. Tā kretīnius augstākā pakāpe. Jep, tieši tā, viņš ir slims ar kretīnius. Vai viņš ir atbraucis no kretīngas? Viņš kretīngā dzīvo parasti. Sap citu, man tāds aizdoms, ka
tāda vieta kā kretinga pastāv. Man tā šķiet, kādreiz kaut ko tādu teica, ka ir tāda pilsēta vai rajons, nu kaut kas kā kretinga. Nu, ne jau, man liekas, Latvijā, bet kaut kur citur, bet jā, kas saucās kretinga. 100 punkti no tās vietas atbrauc. Vienkārši 100 punkti nevar būt savādāk. Pels atbraucas no kretingas ir tagad normāls. Jā, normāls. Ir normāls. Ilzī, tev arī kaut kas par to sakāms ir? Nē, viņai nav kā sakām. Nu, patvainīgi. Viņa jau vispār mums tāda klusa, zin kā runā tikai tad, kad... Tikai tā, ka kaut kur jāgriežās nost ir. Nu, tā. Mantente a la izquierda. Nu, jā, jā, jā. Kili, kili, kili. Tā, mums te būs jāgriežās pa kreisi. Nu, labi. Oho, mēs palaicāmies. Salga a la izquierda. Un zīme nones vēl, nu tā, nu varēja jau nones tā zīme, tur taču nav vajadzīga, priekšam tā zīme, tur kā paša zīme, kur jābrauc. Aptās kā bēmstiem nevajag taču pagriezienus, viņi taču zina, kur viņi brauc, priekšam viņiem pagriezienus rādīt. Viņi taču paši zina, kur viņi brauc, priekšam viņiem jāsāc iekšā pagrieziena ir, kas ir stulbumu, ko... Pēc jāslēdz iekšā pagrieziena. Viņš nevajag. Tu taču zini, kur tu brauc. Vai ne? Man jau arī tā liekas. Runājot pa bēmstiem, ka viens ir blakus. Ok, apsāsimies. Paņemsim biļetīti. No, šoreiz vismaz taisu uzreiz vaļāšu tos stūbos. Šlagbaums. Jo vakardienas braucienā, vai aizvakardienas braucienā, kas to vairs atcerās. Jā, bija kaut kādas slinkieši tie te pie robežu, nu jā, ceļa robežu, ceļa posmu, cilvēki, kuri negribēja taisīt vaļā tos šlagbaums, tā kā tas bija ļoti interesanti īstenībā. Nu, labi. Patiesībā tas nebija interesants, bija vienkārši diezgan kaitinoši, jo es it kā esmu visu izdarījis, un tad es vienkārši stūbu stāv un gaidu, kamēr viņi izdomās, ka nu jā, varētu palaist tā kā, lai šis arī brauc kaut kur, bet jā, viņi ar to nesteidzās kaut kā. Man liekas, ka uz šīs pašas, nē, uz šīs pašas šosejas tas nevar būt, jo mēs braucam tālāk. Nevis atpakaļ uz to vietu, no kurienes atbraucām. Nu jā, jo mēs... No kurienes mēs pagājušies atbraucām? Jā, no Bialystokas mēs atbraucām. Nu jā, nu jā, nu jā. Pārreiz, pārreiz. Nu, nē, nu labi. Šoseja varētu būt tā pati. Bet... Nu, vienkārši posms cits. Nu, un pārreiz malacītas papasās malā. Jei, 13 eiro par to īso gabaliņu. Normāli. Zakšana gaišā dienas laikā, nu. Kauna vispār nav. Ne kauna, ne goda, ne personīgā poda. Nu, kas tā dara vispār? Tas, ka mums izvēdzēs pārkārtoties uz jabo joslu. Uz labītiņo joslu vajadzēs pārkārtoties. Es apdzīršu šito kabats vai...
Neapdzīšu vienam viņam aizmugurē. Es tikai ceru, ka viņš arī negrīžās. Nē, viņš vēl saisni ļoti labi. Negribētais viņu vilkties, jo es zinu, ka viņš būs lēns kāpats. Lēns kāpacīts viņš būs, tāpēc tas nebūtu jaukais viņu vilkties. Wow, mums pat nav nekas jāgaida, mēs varam uzreiz nogriezties. Nu, tas ir burvīgi. Būsim atbraukuši jau. Nē, nu jā, nu labi. Brauciens nebija tas garākais. Langzes, kas tas tāds? Energizing chemistry. Nu, ja jūs tās sakat. Vaya recto. Vaya recto, yes. Continúe a la derecha y vuelva a girar a la derecha. Brecha, brecha. Gira a la derecha. Yes. Feeling quickly. Ok, principā esam klāt. Vēl tikai būs jānoparkojās ar šo te trailerieni. Tad jau būs čiki brikni. Vaja recto. Tātad, jā, vaja recto nozīmē braukt taisni, tik daudz es sapratu, apmēram. Nē, un kas notiek? Nevar uzsākt. Esté preparado para girar a la izquierda. No, tur man nav jāsmus. Ko viņi pateic, es tikai saprotu, ka mums jāgriežas pa kreisi. Gira a la izquierda. Jā, nu... Has llegado a tu destino. Su guía de ruta ya está terminada. Jāsmus, nu aizpēc smutījos. Pišķiņi jau pat rāku sāk palikt. Nevar jau tādas smutības runāt uz laiku, nu. Var. Man patiesībā jau ir daudz un... Upsi! Nu, tas tā nebija paredzēts, bet gadās. Ko lai dar, nu? Mēs kaut kā galīgi neesam trāpījuši tā kā vajag. Tāpēc, ka es guļu šeit bišķiņu pie datora, bet... Mēs varbūt varam vēl izlabot. Jā, mēs varam. Jādi vajadzētu būt īstenībā okei. Tā pieļauju. Jā, ir ok. Nu, ja viņiem apmierina, tad man arī pilnībā apmierina. Jā. Burvīgi, excellent, 229 km un miljārds pieredzes tāds maziņš kleksītis tur ir. Labi. Neko citus negaidu no tikīs braucienu, protams. Es nezinu, loģiski. Bet nu jā. Veiksmīgi esam veikuši mūsu braucienu, te viss kaut ko plosās pa jaunbūvi. Bet nu, tas jau mūs īpaši neuzrauc, mēs esam izdarījuši savu darbu un viss. Vai nu kā, paldies visiem, kas skatījās un tiekamies nākošais, kā pagaidām čau!